Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt valsts lielākajā daļā debesis ir apmākušās. Pārsvarā skaidras debesis saglabājas Latgalē, kur arī gaisa temperatūra zemāk mīnus 1, mīnus 2 grādi. Citviet vidzemē gaisa temperatūra no mīnus 2 līdz plus 2 grādiem. Siltāk šis rīts Kurzemes piekrastē, kā arī Vidzemes piekrastē, kur gaisa temperatūra no plus 4 līdz plus 9 grādiem. Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā plus 3, plus 5 grādi. Un vietām valsts vidienē arī nedaudz smidzinošas lietus. Dienas laikā mākoņu būs visai daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies, un dienā nokrišņi ir gaidāmi galvenokārt valsts austrumos Vidzemē, Latgalē, tāpat arī Sēlijā un valsts centrālajā daļā. Gan šobrīd, gan arī dienā valdošais saglabāsies mērens, rietumpuses vējš, gaisa temperatūra Kurzemes un arī Vidzemes piekrastē būs no plus 8 līdz plus 11 grādiem, valsts austrumos gaisa temperatūra no plus 6 līdz plus 7. Par laikapstākļiem Rīgā, tad Rīgā šobrīd gaisa temperatūra plus 4, debesis lielākoties ir apmākušās un diena ir gaidāma mākoņaina. Gaisa temperatūra dienā paaugstināsies līdz plus 8, plus 10 grādiem un valdošais būs mērens.